Sveicināti RTV skatītāji un skatītāji šeit, jaunajā Valkas televīzijas studijā. Mēs sākam jaunu raidījumu ciklu, kas saucās Melodiskais ceļojums. Pirmais šī raidījuma viesis ir dziesminieks Kārlis Kazāks. Un iemesls, kādēļ viņš ir pirmais viesis, ir tāds, ka Kazāku dzimta ir cēlusies no Valkas novada, no Kārķiem. Un tādēļ pirmais jautājums būs par radu būšanu. Cik tad to Kazāku šeit ir, vai jūs kādreiz satiekaties? Labvakar. Kazāku Valkas no novadā vēl joprojām ir gana daudz, jo tēva brālim bija dēli, un tad līdz to dēliem ir vēl un vēl bērni, un Kazāku tiešām netrūkst pašrā, gan ir arī so Kazaki. Es esmu Kazāks, un tā bija vecāku izvēle, ka kā tieši izvēlēties vai rakstīt rīso, vai garo bija pat versija ar E, Kazeks. Bet jūs esat pētījuši tā uzvārdu izcelsmi, jo Kazaks vai Kazeks, tas ir tāds parasti brīvs cilvēks, diezgan kareivīgs, ko pēc tevis nevar spriest. Kā tie uzvārdi radušies savu? Es esmu runājis valodniekiem un jautājis, kas īsti tas ir, un sākumā tas bija cara policijas vienības. Tas bija tā kā zemesardze, drusku tagad būtu zemesardze, tad tās bija tādas brīvo cilvēku apbruņotas grupas, kuras vajadzības gadījumā tad sūtīja karot un tā tālāk. Bet Latvijas vidē tam nevienmēr ir laba nozīme, jo tas bija, Kazaks kādu laiku bija arī cara policija. Un tā tad stukači, tā tad cilvēki, kas meklēja problēmas citos, un tas droši vien man arī ir palicis manī, ka es bieži meklēju problēmas citos, nevis sevī, tā mēs visi darām. Bet uzvārds mani attaisno. Tālajā 1996. gadā Kārlis sāk spēlēt grupā, kas saucās Duldol. Kas tā bija par mūziku? Tā bija popmūzika, ar dzitārām mēģinājām patikt meitenēm. Es atceros pašu pirmo dziesmu, ko mēs ierakstījām, jo tas parasti tāpat kā ar pirmo raidījumu. Yeah. Ir tā, ka tas ir ļoti ilgs process, un mēs gatavojāmies ļoti ilgi, un tas nozīmē, ka mēs tā dziesmu spēlējām no mēģinājumos reizes tūkstotas, droši vien. Nu, lai tā, un tad tas ir drusku palicis atmiņā, es neko daudz neatceros, bet apmēram kaut kas tāds. Apstājoties ieelpo gaisu šo tīro, neatstājot pēdasei, tālāk ej un neatskaties, lai mīkstu. Kaut kas tāds tur bija. Lai mīkstu. Bet tās ir patīkamas atmiņas? Pārsvarā, jā. Kaut vai tāpēc, ka tad mūzika man pilnīgi nenozīmē to, ko tagad. Bet tas tiešām bija tāds drīzāk mēģinājums patikt cilvēkiem, kad tu skapu skatos un tev pievērš uzmanību, foršu sajūtu. Bet tas arī bija būtībā iemesls, kāpēc grupa Duldol beidzās, jo apnika. Un tas lielākais mulsums bija vienā reizē, kad pēc koncerta pienāca klāt cilvēku un teica, jūs forši izskatījāties. Un tad es sapratu, ka tas droši vien ir cits amats. Nu, lai labi, vienkārši labi izskatītos, ka jāiet pa modeli vai kaut kas tāds jādara. Un tas bija tajā 2000. Gadā, kad tu dibināji to Ocean Fall? Apmēram. Nu, mums jau ar Duldol bija noslēgts pat ar mikrofonu ierakstiem līgums. Un kādā 98. Šķiet izjuka Duldol, un pēc pāris gadiem, jā, tad es gandrīz ar tiem pašiem cilvēkiem taisīju nākušo grupu. Bet Kārlis Kazāks ir kļūst par dziesminieku. Kā tas notiek? Es pēc grupa Ocean Fall otrajā gadā mēs izdevām albumu, šķiet trešajā sākām rakstīt otro albumu, bet jau bija mums bērni, kādam bija darbi, kādam vēl kaut kas, kā tas ir jauniešu grupām notiek, viņas sagurst un nekas nenotiek tālāk. Un tad es tā kā biju atmetis ar roku mūzikai un mājās spēlēju šat tad. Pats savam priekam, līdz atbrauca Toms Greviņš ciemos. Un kaut ko es tur paspēlēju vakarā, viņš saka, kāpēc tu neieraksti. Nu jā, kāpēc? Tad ierakstīju. Tas jau bija 7. Gadā šķiet. Un es domāju, ka tagad ir īstais brīdis, kad pirmās dziesmas Kārlis mums varētu nodziedāt. Es pamēģināšu ar vienu dziesmu, kas ir ar Rimanta Ziedoņa vārdiem. Dziesma gan mana. Thank you.
labais draugs, mans piparmētru draugs. Es arī esmu krastā maziņš augs. Man arī ziets, kad briedīs tumsas raugs, pats piecelsies un sevi vārdā saugs. Mans labais draugs, mans piparmētru draugs, es arī esmu vien maziņš augs. Man arī lapa, zaļa lapa plauks, un kad to pļaus, varbūt vairs neatauks. Varbūt vairs neatauks nekas, varbūt vairs neatauks nekas. Varbūt vairs neatauks nekas, varbūt vairs neatauks nekas. Mans labais draugs, mans piparmētru draugs, es arī esmu vien maziņš augs. Dziesmai beidzoties, es parasti atzīstos, ka tas tandadadadā, tie ir mani vārdi. Pārējais gan ir Ziedonis. Šonakt palikšu nomodā, jo redzēt vēlos es, kā upes spēj izmainīt pašas savas gultnes. Gultnes, gultnes, gultnes. Šonakt kalnā uzrāpšos, lai vieglāk ieraudzīt būtu, cik maz gan upei ir jāmainās uz citu jūru, lai plūstu, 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 plūstu. Šonakt palikšu nomodā un tavai mugurai lūkšu, lai pietiek ar to, kā nomodā es tavu muguru lūdzu, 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 lūdzu. Kārlis arī tiešām režīgs dziesminieks. 2007. gadā albums uz manām plaukstām, 2011. 16 stundas, 2013. gultnes un pavisam nesen, 23. aprīlī, tika jauns albums tā kā atvērts un viņa
Un viņa. Un viņa. Kas ir jā. Viņa? Nosaukums atnāca gan jauši, gan nejauši. Albumā tiešām piedalās daudzas meitenes. Albumā ir piecas dāmas piedalījušās, ieskaitot lietuviešu dziesminieci Mildu Andrievskaiti. Un tāpat no Latvijas Aneta Kozlovska, Liena Drauniece, Undina Balodi un Majošča. Bet nosaukums šķiet bija pirms es vēl meitenes biju uzrunājis. Bet daudzas lietas atnāk, un tu pat nezini, kāpēc. Un pēc tam ir atrast... kā tās meitenes uzrunāja. Jā, jā. Pēc tā... Un viņa man droši vien ir viss dzīve, mīlestība, meitenes dziesma. Man, ja tā godīga albuma ierakstīšana, vienmēr ir zobu sāpes. Man ļoti patīk iet pie cilvēkiem dziedāt. Man ļoti patīk piedzīvot tos piedzīvojumus ar to, kā cilvēki reaģē uz manām dziesmām. Man ļoti patīk brīdis, kad dziesmas rodās. Un tas albuma ieraksts vienīgais pluss priekš manis, ko es redzu, ir, ka es tieku no viņām vaļā. Es ierakstu, noliek plauktā, un tad es varu viņus atlaist. Man nav vairs tā kā īpaši jātur kreņķis pa tām dziesmām. Nu, šis albums vairāk ir tāds mans... Nu, daudz saka, personīgākais albums es neņemos spriest, es spēlēju un klausos, ko cilvēki saka. Bet nu pēc laika klausoties dziesmas, man ir bijis tā, ka pēc laika noklausoties dziesmu, man viņa vispār neliekas laba, neliekas tādu, ko vajadzēja rakstīt. Reizēm ir pilnīgi pretēji. Tu esi kaut kādu dziesmu savu laiku sarakstījis un aizmirsis, par ko tā dziesma ir. Un pēc dažiem gadiem spēlē to dziesmu, atrod pilnīgi citu nozīmi. Atrodi kaut ko, ko tā dziesma ir jau pateikusi, kas ar tevi notiks. Un tad ar kaut kādu pilnīgi citu piepildījumu to dziesmu pats arī jau var izpildīt tālāk. Tad ir laiks kādu noklausīties. Spuļai tā bezskrimestiņa Nataki spuļai tā bezskrimestiņa Nāišu tautiņos bez buāļeļiņa Nāišu tautiņos bez buāļeļiņa Nāva, kas rāvē, nāva, kas pādē.
kas rāvē. Paldies. Un, kāpēc latgaliski es ātri izstāstīšu pa vidu? Pirmkārt, tāpēc, ka es nezinu nevienu tautas dziesmu te augšu zemes mēlē, tādā, kā runā mans tēvs reizēm, par priekšīnām, par zibini, par ar tām galotnēm kādas tēri. Es vienkārši vēl nezinu, un es zināšu kādreiz. Jā, tagad gan dziesma no albuma un viņa. Spīdrīts, parakstīts ar tavas lala laivas, o tu pārkrāsots. Vienīgo sauli tu smēl, plaukstā sev, izmainot lala laiku visiem, kas to ievēro. Jā, es biju pieradis, ka tu mani vedi pa man nezināmā, bet noticētā glaznām tavējām. Saulēktām migla līst, sargājot lala laukus, mūsu neatklātus. Cauri miglai viens sārs mani skar, asi kā lala lauska, no vismīļākā trauka. Jā, es biju pieradis, ka tu mani vedi pa man nezināmām, bet noticētām glaznām tavējām. Jā, es biju pieradis, ka tu mani vedi. Jā, es biju pieradis, ka tu mani vedi, ka tu mani vedi, ka tu mani vedi, ka tu mani vedi. Tad dziesmas atnāk, viņas tā kā pašas atnāk. Ja tomēr tur ir kaut kāda pirms tam sagatavošanās, piedomāšana, nu, lai viņa nāktu. Nu, es neesmu no tiem, kas vannā mazgājoties saņem dziesmu. Es domāju, ka tas ir drusku meditācijas process. Es paņemu ģitāru vai piesēžos pie klavierēm, spēlēju, kaut ko spēlēju. Nu, nav tā, ka es spiestā kārtā viņu spiestu ārā. Vienkārši uzrodās kaut kas, kas man šķiet. Es nezinu, vai es ļoti kontrolēju to procesu. Nu, es vienmēr ceru, ka es tuvojos kaut kā tajā tīrākajai dziesmai. Un tad es vienmēr esmu pārsteigts, jā, ka ir dziesma un ir sajūta un ideja, par ko tas ir. Nu, ar vārdiem drusku jāpastrādā, lai nebūtu kauns. Tas... Bet ir jau arī pasūtījuma darbi. Es zinu, ka tu esi rakstījis Leļu teātrim Emils un Berlīnas zēni, ja? Jā. Un tad ir bijis Nacionālā teātri vienai lugai. Jā, jau no ārsta piezīmes. Ar bērniem ir pavisam vienkārši, ar Leļu teātri, tas, tā kā man pašam ir bērni, ir ļoti viegli domāt, nu, tā kā virzīt sevi, domājot par bērniem, un
Un tur ir pilnīgi tīra manta, pilnīgi skaidrs, ko tu gribi pateikt. Pie Bulgakova tas nav vairs tik vienkārši. Un, un vēl pēc tam darbs, jaunārsta piezīmes, morfijas grāmata, ir man tāds agrās jaunības grāmata, kas man ļoti daudz ko tā kā uzbūra to literatūras pasauli un krievu kultūras pasauli. Iespējams, ka tā arī kaut kādā mērā mana kļūda, ka es netik ļoti esmu ilustrējis izrādi, bet vairāk savas sajūtas par Bulgakovu. Un es ceru, ka es pāri neesmu nodarījis nevienam. Kaut ko no tā arī tu vari nodarīt? Es varu no Bulgakova izrādes ievadu gabaliņu, kas ar citu arī nonāca tajā albumā. Jo izrādes ierakstā es palūdzu Antu Eņģeli, burvīgu dziesminieci iedziedāt ar viņas balsi. Bet es pamēģināšu tagad nodziedāt pats. Savs akmens. Vai
atvērsi plaukstas un ļausi man ieraudzīt, ka tev ir savs akmens. Atvērsi plaukstas un ļausi man ieraudzīt, ka tev ir savs akmens. Paviršāki tālrādes skatītāji varbūt ne visi zina, ka tu esi dziesminieks, bet ir ievērojuši, ka tu daudz ceļo dažādos televīzijas projektos, un tad tev bija viens brīnišķīgs projekts, kur jūs ar divriteņiem braucāt pa Latviju un sniedzāt koncerts, un tad tā ceļošana dod kaut ko dziesmām, pieredzēji, redzējumam. Ceļošana šķiet ir vieglākais veids, kā pašam paaugties, kad tu redzi citus skatpunktus, redzi citas vērtības, redzi citu pasaules uztveri. Man šķiet, ka bez tā ir grūtāk. Es varu sēdēt mājās, es varu meklēt tikai sevi un arī augti, bet ceļošana ļoti atvieglo to paaugšanās pašam sevi, tādu paaugšanos. Un es parasti salīdzinājumam izmantoju, stāstot par to, cik tas ietekmē cilvēku, ka principā jau es varētu būt, ka es esmu siets. Tāds, ar kuras kaut ko sijā. Un no tā sieta acīm, no tā, kādu es tieši to sietu esmu izveidojis, no tā tad arī ir atkarīgs viss, kas caur mani rodās vai ko es daru. Un es domāju, ka tā pati dziesma, kas pie manis atnāk vienā izskatā, pie tevis atnāktu citādāk. Un tad tas jau ir nevis no tā, ko mēs gribam pateikt, bet no tā, kā mēs to pasakam. Pirms 3 gadiem mēs pirmo reizi salikām ģitāras uz velospēdu, teltis, ko nu vajag līdzi, kādu maiņas drēbi, un visu uz velospēdiem un braucam un spēlējam vietās, kas gadās pa ceļiem. Pagājušajā gadā jau mēs pamēģinājām tā kā pasludināt lielākstos koncertus un sapratām, ka tā darīt varbūt nevajag. Ja tā, ka tu esi nominies 80 km pa grāns ceļiem un nonāca auditorijā Bārtus kultūras namā, pieņemsim, kur pāri pa 100 cilvēki. Tas ļoti, man pēdējās vasaras ir, ja man kāds prasa, ko darīja vasarā, es braucu ar velospēdu, un tur tie piedzīvojumi krājās. Un Latvija ir neticami dažādi. Gan dabas ziņā, gan cilvēku ziņā, gan tajā, kā tu ieeji sētā palūkt ūdeni, un kāda ir reakcija. Un ar velospēdu ir kaut kāds ļoti draudzīgs transporta līdzeklis, un īpaši ir atzar ar tām somām nokārtos riteņus. Cilvēki visi ir atvērti, jo viņiem ir skaidrs, ka tie sliktu nedara. Tie grib kaut ko labu. Kaut kā, ko nezinu labu, mēs gribam padziedāt un dabūt nakts mājas.
varbūt arī pankūkas no rīta. Jā. Kādu ceļojuma dziesmu tagad? Viena no velo mūzikas tādām himnām, kas nekur citur arī nav šķiet tikus ierakstīta, ir dziesma šāda. Čukstiem veš koku lapas stāstu sierunā. Ar nopūtu ūdens atvērtām slūžām cauri plūst. Vienai tās piedzimšanu var saskatīt. Te klusums izlaists no rokām bez skaņas zemē krīt. Tu runā, runā, tu runā, lai klusums mūs neatrod. Tu runā, runā, tu centies mani apvārdot. Skaņas tik ātras, kas paspētu ceļus mani stāstīt. Ceļus, kas klusumā saplūst vienu vietu. Tu klusē, lai skaņas mūs neatrod. Tu klusē, klusē, pa necenties mani apvārdot. Tu klusē, klusē, tu klusē, lai skaņas mūs neatrod. Tu klusē, klusē, pa necenties mani apvārdot. Tāda brīnišķīga, enerģiska dziesma, nu varat tiešām arī tur lēnām garām, pat ne lēnām, tā diezgan ātri minoties var dziedāt, vai ne? Bet tev taču ir arī ģimene. Man ir ģimene. Un kā viņi to visu spēja pārdzīvot? Esmu prasījis neatbildi. es abrīnoju savu ģimeni. Tiešām abrīnoju un par pacietību, par palīdzību visu laiku. Nu, protams, ka es varētu būt labāks tētis, ja es vairāk dzīvot mājās. Un... Jo Kārlim ir arī divi šūpuļdziesmu albumi. Un tas arī ir viena, man liekas, ārkārtīgi vajadzīga lieta, jo bērnam, kad viņam dzied šūpuļdziesmu, viņš tiešām aizmieg daudz, daudz mierīgāks, un viņam rādās labi sapņi. Ar šūpuļdziesmām es jau sākumā domāju, ka izbraukšu to ajā žužu, bet nu, tā, kad tu piekto reizi dzied uz riņķi viņu, tad saproti, ka kaut ko vajadzētu vēl. Bet es esmu šausmīgs links uz citu cilvēku dziesmu mācīšanos un arī uz tautas dziesmu mācīšanos. Un es vēl kādu vēl iemācījos, bet tad es sāku dungot pats savas, nu, to, kas nāk tajā brīdī. Un nu, es nezinu, tur nav nekādu bremžu, tu vienkārši laid un tev rodās dziesmu dziesmas un pirmo albumu izdeva Mielavs un iedziedāja viena burvīgas balss īpašniece. Otro šūpuļdziesmu albumu, ka bija sakrājušās, es zvanīju saviem draugiem tēviem, man bija svarīgi, lai būtu tēti un es tiešām gribēju, lai dzied tēvi šūpuļdziesmas. Tiekās man šķiet ļoti skaists albums tēti dzied šūpuļdziesmas un ar tādu labu domu un mēs 1500 eksemplārus
nodevām bērnamiem un sociālajiem dienestiem, lai arī tur kaut kas nonāk, un lai arī tur cilvēki zina, ka mēs turam rūpi. Varbūt ir kāda bērnu dziesma, ko tu arī vari nodziedāt, kas ir tāda nedaudz liderīgāka. Ir? Nav. Kaut ko uzspēlēšu. Nu labi, kaut ko citu. Soļi viens pie otra tiektos, dejodami pārvērstamies dievos, mēs laiku apturētu puspiecos. Tā, tararara, tararareidam. Tā, tararara, tararareidam. Vēl viena interesanta lieta, ka tev diezgan bieži plašsaziņas līdzekļos liek vai lūdzu komentēt kādus politiskus notikumus, norises, prezidenta kandidātus. Un vienā pasākumā es atceros, tu dziedāji ukrainisku dziesmu, tad, kad bija Maidans. Tātad politika tev ir tāda svarīga lieta, tu seko līdzi, jo es zinu, ka daudz muziķi tā diezgan pavirši tai lietai pieiet. Es domāju, ka jebkurš domājošs cilvēks. Taču seko līdz politikai un izjūt atbildību par vidi, kurā mēs dzīvojam. Un es nevaru sevi atraut no tās vidas, kurā es dzīvoju. Nevaru atraut sevi no cilvēkiem, kas dzīvo ap mani. Un diezgan bieži palaižu muti Twitterī visbiežāk vai publiski kaut kur. Un jāsaka, godīgi īpaši nebaidos par to, jo... ja es baidīšos no savu viedokļu, tad kurš nē? Mēs sarunājamies un nerunājot ir kaut ko atklāt grūti sarunājoties. Tas viss notiek daudz vienkāršāk. Mēs formulējam savas domas, atrodam, kāpēc mēs emocionāli tā domājam, jūtam un pēc tam arī jau domājam. Un man šķiet ļoti savādi, ja no brīdī, kā tas ir šobrīd, gan ģeopolitiski, gan vispār politiski un visā, ja cilvēki saka, ka viņi neinteresējās par politiku. Ja cilvēki saka, ka viņus neuztrauc tas, kas notiek Ukrainā. Jo mūsu viedokļi var atšķirties, bet palikt bez viedokļa, tas ir
Tas ir dīvaini. Un es to īsti nespēju pieņemt. Un tad prasās dziesma. Bet tad arī... Tas šo nostiprina. Так хочется бути впоруч і бавити твої руки, співати, йдучи вгору, приймати радість і муки. Так хочеться легко жити, згадати слова ви дверці, до смерті тебе любити, любити після смерті. До смерті тебе любити, любити після смерті. Ти снилась мені роками, я мрію, ти моя казка. Я згадував ім'я мами, пробачте мені, будь ласка, що душу солодку твою шукав так повільно досі, що жити почав тобою, і я захопився в грою, що жити почав тобою, і я захопився в грою. Так хочеться бути впоруч, бавити твої руки, так хочеться бути впоруч і бавити твої руки, так хочеться легко жити, згадати слова ви дверці, до смерті тебе любити, любити після смерті. До смерті тебе любити, любити після смерті. Ти муза моя, до речі, і вічне моє кохання. Ти муза моя, до речі, і вічне моє кохання. Ти муза моя, до речі, і вічне моє кохання. Šogad Raini atpazīs 150 gadu jubilejas gads, un Rainis ir teicis daudzus gudrus vārdus, un viens viņa citāts ir tāds, ka kļūt neusticīgam sev pašam, tā ir traģēdija, kuras dēļ mirst jebkurš varonis. Un pārfrazēt varētu teikt, ka faktiski mirst arī jebkurš īsts mūziķis. Nu, mēs pārliecinājāmies, ka Kārlis ir atradis veidu, kā savu talantu īstenot un sagādāt prieku sev un arī citiem, un novēlot palikt uzticīgam šai te savai ceļa zvaigznei, prasītos vēl divas dziesmas vismaz. Labi. Un paldies par sarunu. Paldies, Kārli. Paldies jums visiem. Visi jau uz gaismu grib skriet, vai man tā jāieslēdz, vai tevi jāieslēdz. Da-da-da-dam. Vēl acis ciet, sakusties, it kā gribētu iet, vai man tāviem palagiem ļauts viegli pārslīdēt, vai vēl tāvos palagos man tevi jāslāpē. Tadā.
Kāds būs šis rīts, ja tas uzausīs? Un es lūkšu, ja uzausīs rīts, tevi neņem lailīts. Es tev stāstīšu, kāds būs šis rīts, ja tas uzausīs? Un es lūkšu, ja uzausīs rīts, tevi neņem lailīts, tā-tā-tā-tā. Piedzimšanas tik klus, klusas upes, klusas pļāvas. Klus, es krasta smiltīs velku, tik klus, zīmes, kuras vēl neapjaušu. Un zīmēm smiltīs citas apkārt skries. Vēl mazliet un zīmēm dejojot, atšķirt tās mācīšos pat. Tik skaists, kā skaistas dziesmas nedziedātas. Skaists ir raksts, ko smiltīs velku. Tik skaists, raksts pirms pats to lasīt māku. Mazliet un rakstiem smiltīs tavi cauri skries. Vēl mazliet un mums dejojot raksti savīsies. Aiziešana tik drīz, drīz klusēs upes, klusēs pļāvas. Drīz
zes krasta smiltīs vilkšu tik drīz. Zīmes, kuras vairs neredzēšu, tarara. Vēl mazliet un zīmēm smiltīs. Ūdens pāris skries. Vēl mazliet pirms aizdējot, es zīmēšu tāpat vien. Thank you.